Tas ir Aleksandrs. Jūs pazīstat Annu Potapovu? Man jāprasa konkrēti. Man tad ir jāuzraksta iesniegums pilsonības migrācijas dienas. Jums ir vienkārši jautājums. Nu, jūs taču žinat. Nu, es īsti nesapratu jautājumu, kas vai jūs kādreiz sauca Anna Potapova? Nē, mani no pašas dzimšanas sauca par Jutu. Un par Potapovai es biju tiešām, tas bija mans uzvārds. Bet, tad dokumentos bijāt Potapova? Jā, protams. Un arī Anna? Anna, es neesmu bijusi. Es esmu bijusi no pašas dzimšanas Juta. Un Strīķis, tas ir manas vīra uzvārds. Ar kuru es arī joprojām esmu laulībā.